Muzikālā banka studijā joprojām baigta, un es pat gribētu teikt tā, ka te divi eņģeļi arī muzikālajā bankā mūsu studijā sēž. Un man ļoti liels prieks, ka mūsu studijā jau otro gadu pēc kārtas apmēram šī pašā laikā ir ieradusies Aneta Kalniņa. Sveika, Aneta! Labdien! Un cilvēks, kas ir pirmo reizi mūsu studijā, un mēs pagājuši gadu, nu pirms gada tik daudz par šo cilvēku runājām ēterā, un nu beidzot viņš ir arī atnācis pie mums uz studiju. Tas ir priesteris Andrejs Mediņš, labdien! Labdien, prieks var dzirdēt! Jā, un mums prieks, ka jūs sastapčēt studijā, tātad visi varat sekot arī mūsu mājaslapā līdz arī video, bet mēs runāsim, protams, par tradicionālo koncertu, kas ik gadu, jau piekto gadu notiek, jā? Jā, piekto gadu šo. Bruknes muižā, un mums tieši pats Bruknes šīs muižas saimnieks ir ieradies studijā, un Kalna svētību kopiena. Jā, jums Kalna svētību kopiena. Kopiena. Un droši vien arī koncerta idejas autors un vispār viss, kas notiek Bruknā. Tad izstāstiet, kas jums, kas tā Kalna svētību kopiena tāda ir? Kalna svētību kopiena jau ir kā 15 gadus kalpo kā nevalstiska organizācija, kas ir radīta vieta atkarībā nonākušiem cilvēkiem no alkohola, azartspēlēm un narkotikām. Un arī cilvēkiem, kas vēlas sevi sakārtot, sevi atgūt, sevi satikt, no jauna sevi atklāt un tamlīdzīgi. Šodienā Brukne vēl ir atvērts durvis tiem cilvēkiem, kas ir ievainoti no atstumtības gara, negribēti, tad ar tiem, kuriem ir problēmas ar piedošanu, rīkojam seminārus un rekolekcijas šādiem cilvēkiem. Bet šādi cilvēki jūs meklē, nonāk pie jums, un no tur viņi dzīvo, tur viņi strādā, tur viņi cenšas atgūties. Dzīvojam kā viena liela ģimene. Cik tad šobrīd tāda ir pie jums tajā jūs ģimenē? Pamatā kopienā dzīvo tad ir 15 cilvēki, bet ļoti daudz ir kopienas draugi, kas ir atbrauc uz laiku, cik viņi var atļauties, un viņi ir līdzās, lai dzīvotu kopā ar mums un dalītos kopā ar mums. Kopienā ir milzīga teritorija, tā ir visi Bruknes muiža. Tā ir ļoti sena un viena no Korfu svētku pilīm, kas ir bijis būvēta tikai priekš tādām īpašajām svētku tikšanās reizēm. Padomu sarnības laikā, nenoliedzam vēstures gaita laikā, viņi ļoti daudz cietusi, pamesta, pademolēta, pat dzīvnieki ir atradušies kādu brīdi tajā iekšā. Un tad, kad es biju sajūtu šo aicinājumu, ka es vēlos izveidot šo vietu, šo, kur varētu dzīvot kopā ar jauniešiem un smelties šo jauno dzīves pieredzi, kādu, kur nozīmē dzīvot ģimenē un garīgi sevi atklāt, tad mēs ieguvām tieši šo vietu un sākām viņu lēnām attīrīt, veidot, atkopt, lai var izveidot šeit šo brīnišķīgo centru, kādu nu, šodien jau mēs varam to redzēt un baudīt, bet viņi vēl nav pilnīga. Tātad jūs dzīvojat šajā Bruknes muižas tajā mājā? Jā, paldies baznīcai, kas ir uzticis un ļauj tagad jau dzīvot pastāvīgi šeit uz vietas Bruknā un darboties ar šiem jauniešiem, būt atvērtam uz visiem tiem cilvēkiem, kuri ir savā dzīvē saņēmuši kaut šos ievainojumus un palīdzēt viņiem atkal atgūt sevi un dzīvot prieku, jeb dzīves prieku. Bet tā nav tikai tāda garīga darbošanās, tā ir arī ir tāda reāla fiziska darbošanās. Nu, kā jau ģimenē, viss kaut kas ir jādara. Nenoliedzam, jo dzīvojam tikai no pašu no savas naturālās saimniecības, savi lopi, savi dārzi, siltumnīcas, viesuzņemšana, semināri, māksla, kultūra, nometnes bērniem ar īpašām vajadzībām. Tā kā esam ļoti daudzfunkcionāli, ļoti atvērti dažādi, uz dažādiem sociāliem slāņiem. Es pat nesaprotu, kā jūs tik maz cilvēku būdam tur varat uzturēt tik, tik fantastiskā kārtībā šo, šo visu lielo teritoriju. Tur ir tik skaisti, Toni, droši vien arī man var palīdzēt arī to komentēt. Es pagājuši, kad pirmo reizi tur nonācu, un es sajūtos pilnīgi kaut kādā citā realitātē. Es neticēju, ka tas ir tepat kaut kur netālu no Rīgas, ka tas vispār uz, nu, kaut kas tāds var būt tik skaisti tajā pašā laikā tā atmosfēra, tas sakņu dārs arī, ko mēs jau pirms tam bija interesantā. Es domāju, ka pasaule nekad mūs nesapratīs, jo ir jāiemācās atzīt vienu ļoti svarīgu lietu uz šīs zemes. Ka patiesībā ne mēs esam tie, kas darām kaut ko, bet viņš dara caur mūsu, ja mēs ļaujam. Kā māte Terēze no Kalkuts viņa teiks, mums jābūt katram kā mazam zībulim Dieva rokās, un ja mēs ļaujam viņam rakstīt, tad Dievs var rakstīt caur mūsu skaisti. Un domāju, ka Brukna ir viena no tiem piemēriem un liecībām šodien Latvijā un pasaulē. Es domāju, ka mēs neesam vienīgi, tā ir daudz vietas, kur tur nav jābrīno ne mūs, ne vieta, bet tur jāatbrīvo tā Dieva klātbūtne, kas tur darbojas ar šo vietu. Un tas ir tas skaistākais. Jā, un es varētu piebilst to, ka tiešām Latvijā ir ļoti daudz skaistas sakoptas vietas, bet man šķiet, ka šo vietu par īpašu dara tieši tie cilvēki, kas tur ir. Tā man šķiet.
Jā, tie cilvēki, un arī vēl tie cilvēki, kas savukārt jau, nu, jau piekto gadu, jā, pēc kādas sabrauc tajā jūlija pirmajā svētdienā pie jums uz koncertu, arī šie cilvēki ir visi, nu, tik skaisti, tik vasarīgi, tik priecīgi, tik smaidīgi, tik kaut kā tāda. Nu, tajā vietā nonākot, vienkārši tu, man liekas, pats pārvērties, un tu nemaz savādāks nevar būt. Cik parasti ir tie apmeklētāji uz koncertu, cik es nāk pie jums? Nu, apmēram 3000. Tas ir milzīgs mm-hmm. cilvēku daudzums, un kā jau mēs te pirms tam runājām, ka nu, tur nav nekāda tādas norobežotas teritorijas, tur nav apsardzes, tur nav nekā. Jā, tas ir ļoti svarīgi, lai cilvēks mainītos, viņam pašam ir jāgrib. Līdz ar to mums nav ne policijas apsardzes, ne žogu, nav ne suņu, jo mēs nevaram padarīt cilvēkus laimīgus, ja viņi paši to nevēlas. Un tā ir tā Bruknes būtība, tāpēc mēs esam ļoti atvērti, un arī ne tikai par dienu, mēs arī par nakti esam atvērti, un viss ir vaļā, jo no kā mums baidīties? No kā? Mm. Un tāpēc šī vieta ir kļuvusi par tādu avotu visiem, un tādu vietu, kur cilvēki arī sajūt to, cik viņi tiek ļoti gaidīti, mīlēti un uzrunāti. Un tas ir tas arī Dieva aicinājums, ja plāns ar mums ir. Es tikai novēlu jums spēku un enerģiju, lai šis plāns tiešām tiek realizēts un katru gadu ar vienu, teiksim, vairāk uzplaukst Bruknu un arī, lai tā baznīca līdz galam arī tiek uzcelt, jo šobrīd jau, nu, tiešām tas arī tas skaistais moto uzcel savu baznīcu, ka tūlīt, man liekas, būs realizēts. Baznīca jau ir gatava. Es domāju, ka nē, vēl ilgi. Nē? Mēs arī necenšamies to darīt ātri. Jo galvenais jau nav celt, bet galvenais ir satikties tur. Ko ceļam. Tas ir skaidrs, ka labāk, lai tā kā Rīga, tā arī baznīca, lai nekad nav gatava. Lai ir uz ko mēs esam aicināti būt šajā procesā radošajā gaisotnē, un es domāju, ka šis koncerts un šis notikums netik daudz vērts ir šo baznīcu, cik tas ir vērts uz mums pašiem, lai mēs saprastu, cik mēs katrs esam svarīgi šajā baznīcē, kā katrs kā viens akmens esam, lai veidot šo dzīvo baznīcu. Un šis notikums ir kā dzīvās baznīcas klātbūtne. Bet, nu, baznīca tomēr jau tur stāv kā un galā, un arī tas ir, viņa arī ir tik bezgal mīļa, tik skaista, apaļa, jā? Apaļa ir tāda interesanta, jā. Celt, nu, katrā ziņā mēs visus klausītājus arī gribam, kas vēl nav bijuši, kas ir bijuši, tie jau paši par sevi noteikti brauks, tā nav, kā nākošajā gadā, man liekas, vai ne tā ir? Mm. Nu, tā ir, jā, mēs satiekam bieži vien pārsvarā tos cilvēkus, kas jau ir bijuši, jā. Nu, lūk, bet tie, kas vēl nav bijuši, tad visi ir aicināties svētdien uz Bruknu. Mēs pēc brītiņa arī izstāstīsim, kas tad tur notiks arī gan radošajā ziņā, gan darbnīcas, gan arī koncerts, bet tas pēc maza brītiņa un arī vēl viens tūlīt no Bruknas koncerta dalībniekiem. Renārs Kaupers šobrīd mums dzied. Muzikālās bankas pagājušā gada dziesma. No muzikālo banku šodien mēs tā vairāk runāsim arī par to svētdienas koncertu un jaunās dziesmas droši vien vairāk spēlēsim ceturtdien. Neaizmirstiet, ka sestdiena ir tops un vajag balsot www.muzikālābanka.lv vai arī draugiem LV, Facebook, Instagram, Twitter. Visur mēs esam un vēl arī gribam atgādināt mūsu klausītājiem, ka tātad sestdien no 12. Līdz 1. Tops. Ceturtdien Muzikālajā bankā Māris Brieškalns pie mums būs studijā ar savu festivālu Rīgas ritmi. Un vēl mums ir Facebookā mūsu klausītājiem ir šobrīd konkurss izsludināts. Un tātad no vakardienas ir konkurss, kurā iespējams laimēt ielūgumus festivāla pozitīvus. Jāseko mājaslapai, tur jādalās ar esošo ziņu, jāraksta komentāri, kur no māksliniekiem visvairāk tu vēlies redzēt pozitīvus festivāla uz skatuves. Un uzvarētāji mēs izlozēsim jau ceturtdienu Muzikālajā bankā, tātad 30. jūnijā. Bet šobrīd mēs turpinām par šo lielisko koncertu, kur nosaukums ir uzcel savu baznīcu Bruknā un priesteris Andrejs Mediņš un koncertu organizētāji galvenā. Tā mēs varētu teikt tā neteikt. Tieši tā. Kur arī, man liekas, milzīgi organizatorisku darbu izdara, lai šo visu koncertu arī savākt kopā. Vai nu, it kā jā, bet šis darbs kaut kā arī rit ļoti viegli. Tiešām, kaut kā viss rēsās pats no sevis.
Jo man tā liekas, ka droši vien arī tie visi mūziķi, kas ir kaut reizi piedalījušies un kas nav kaut reizi piedalījušies, visi ar milzīgu prieku brauc uz... Tā ir. Ir tā, jā. Nu, kas tad šogad piedalīsies šajā koncertā un kā mēs varam aicināt, kā tur nokļūt un tā mazliet par tām organizētās komitātām? Viss sāksies 2015. trijos pa dienu, kad tiks atvērtas dažādas radošās darbnīcas, radošās aktivitātes, kā piemēram varēs vērot, kā top ļoti skaists mākslas darbs Ievai Bonderei. Tāpat būs mākslinieces Elita Patmālniece un Ilze Patmālniece, kur varēs gan pieaugušie, gan bērni piedalīties dažādu gleznu tapšanā. Tad būs arī šogad Indra Liepa un Inga Krolle, kas arī radīs ļoti skaistas lietas. Un bērniem būs ļoti, ļoti man liekas, interesants, tāds milzīgs lielas koka spēles, kas būs izlikts pļaviņā, kur bērni varēs aktīvi darboties. Un 2015. sāksies lielais notikums koncerts, kurā piedalīsies Renārs Kaupers, Jānis Jubalts, Rēzija Kalniņa, Lauris Rēniks, Olga Rajecka, Ainars Virga, brīnišķīgie ģitāristi Aivars Hermanis un Mārcis Sauziņš, Ieva Krēvica, Andris Kivičs, Rūta un Ira Dūdumas, Varis Vētri, Lauris Valters, Elzebeta Sagorska, grupas Framest, Putnu Bāli un Vilau Farm. Tā ka ļoti, ļoti liels un skaists muziķu sastāvs. Un tas koncerts notiek arī tādā ārkārtīgi skaists ir interjērs, tieši tā Bruknas mūžas iešpagalmā. Tieši renesanses dārzā starp sakniem un dārziņiem un garšaugiem. Tāpēc arī esam ļoti pateicīgi Gako, ka viņi mums būvē brīnišķīgu skaistu skatuvu caurspīdīgu, lai neaizēnātu visu to fasādu, lai tas būtu tiešām brīnišķīgi skaisti. Bet cilvēkiem jāņem tur kaut kādas sēdziņas vai kaut kas tāds līdzi. Jā, apsēsties, jo visi barkā mēs speciāli nepļaujam vairs zālē, lai būtu tā mīkstāk un jaukāk tā būšana. Un tad tajā dārzā tiešām tāds tā kā, nu, Rundāls pils dārzs. Nu, vairāk tas ir renesants, tas ir vēl 100 gadus vecāks dārzs nekā Baruks, kas ir Rundālē. Kas ir ar burkāni, tur aug lociņi, dīles. Viss, kas senos laikos 16. Gadsimta audzēja saknes un garšaugu šādus tur dārzus. Tur viss šiem garšaugiem smaržīgā dārzā var sēdēt uz savām sēdziņām. Vēl tur arī ļoti daudz eņģeļi ir, tādi mazliet ievainoti eņģeļi. Dažā, bet tieši tādi paši kā mēs esam ievainoti, tādi arī šie eņģeļi ir. Jo mēs jau paši viņus ievainojam, jo maz viņam uzticamies un ļaujam sev palīdzēt maz. Un tā šis koncerts tur vienkārši notiek tādā brīvā atmosfērā. Pilnīgi. Cilvēki, citi tur guļ tajā dārzā, nu tā atlaidušies tajā sēdziņā. Tas ir arī mūsu aicinājums, tāds piedzīvot šo brīvību, spēju būt brīvam, būt atraisītam, dalīties un pats galvenais apzināties, ka mēs katrs esam kaut kas ļoti vērtīgs visā šajā Dieva plānā kopumā. Un tad vēl runājot arī par to dienu, ko es arī nevaru nepieminēt, tomēr tādas materiālas lietas, bet tas tās fantastiskās kartupeļu pankūkas, kas pagājuši gad bija izstāstīt, kā to mēs jau vispār, kā sākam cilvēki ražot divas dienas iepriekš, jo vispirms ir jānotīra vismaz kādu 15 maizes kartupeļu. Pēc tam jau vēl joprojām neviens nav uzdāvinājis mums rīvējumu mašīnas, nozīmē, ka pēdējo iepriekšo dienu mēs rīvējam. Šogad jau tas būs vēl saržģītāk, jo mums otrajā, tas ir sestdiena, ir novada pašvaldības svēki, kur arī mēs gribam visu tautu pabarot ar savām kartupeļu pankūkām. Tas nozīmē, dubultā maisa ir, dubultā tad ir jānotīra, ar rokām ir jāsarīvē. Jā, uzjauc un vēl jāizcep. Tā ir tā mūsu mīlestība, dar, ko mēs darām. Jā, tā ir mūsu paša ģimene kopiena to dara. Bet tas ir aizkust, tiešām, tas ir tik milzīgi aizkustinoši, ka tu ieraugi tos milzīgi lielos katlus un tas viss tās lielās pannas, kas tajā jūs dārzā čurkst un cepās. Un šogad būs, upurēsim arī no savu ganā pulka nedaudz 11 jērus, lai izgatavotu atkal pēc ilgiem laikiem garšīgu plovu, tādu pa īstam ritīgā 300 litru čuguna katlā. Tas viss ir jāredz, un tas ir jābauda ne tikai koncerts, ne tikai viss tā atmosfēra, bet baznīca arī, droši vien jau pagājuši, kad arī bija baznīca jā, arī koncerts. Man ir ļoti tūs cilvēciņš Simona, arī atkal ik pēc stundas, pusotas stundas dos atkal eģeļu koncertus paralēli, tad tā iespējas, ko baudīt, satvert un paņemt sev līdzi atkal, lai dzīvotu labāki, būtu labāki, es domāju, ka būs daudz tādas iespējas. Tad mēs aicinām jau trijos dienā. Jā, trijos dienā. Tad tur... Uz radošām darbnīcām. Jā. Un piecos koncerts. Un vēl arī par tā, varbūt, nu tāda arī praktiskām lietām mašīnas, tur nu, cilvēkiem savādāk, tur ir grūti. Nē, tur kopien par to ir parūpējusies, ir liels stāvlaukums, viss pļavas jau būs sorganizēts, kur novietot mašīnas. Tā kā es domāju, nebūs nekādu nērtību
Un, ja būs, tad jau lūdzam, jau pašā sākumā nedaudz piedot. Bet mēs centīsimies, lai būtu visiem ļoti jauki, jo mēs gaidām jūs. Vai jūs pats arī kāpsiet uz skatuves un arī kā muzicēsiet? Nu, muzicēt? Jā, noslēgumā. Kaut kas man būs jādzied atkal noteikti, jāuzdzied. Noteikti, es udarīšu prieku. Bet jūs pats esat mūziķis vai tas ir tā vairāk? Nē, ir... es esmu tikai... Anete Māja ar galvu, jā. Dilentāns. Ļoti labi spēlē. Es cenšos, jā, kaut ko dvēselē vairāk sev un tiem nedaudziem, kas vienmēr atbrauc, viņiem kaut ko vienmēr arī uzdāvinu. Jūs baznīcā to var klausīties arī, jā. Jūs spēlējot ērģēles. Jā. Jūs arī komponējat. Man ir stāstīts, ka jūs arī pats komponējat, un citās pilsētās, kur jūs esat strādājis, jūs esat arī baznīcā. Nu jā. Visu kultūras dzīvi arī organizēt. Kādreiz, ka kaut kas tā dvēselē sakrājas, vai kas tad, ko tu nevar neizteikt ne vārdos, ne tādā iekšējā, tādā savā plosīšanās pasaulē, tad to es izlieku caur skaņu. Un kaut kā ir arī izdevies. Tā ir tā man, tas mans iekšējais kliedziens, kā es savu. Es izkliedzu sevi. Vai mēs kaut kur arī ierakstos to varam dzirdēt, vai mums ir jābrauc tikai pie jums? Un es baidos, ka ir jābrauc. Tad mūsu klausītāji, mēs aicinām nepalaist garām šo iespēju izmantot un doties uz Bruknu svētdienu. Svētdien. Jā, gaidīsim visu. Jā, svētdien. Tātad, kā tur var nokļūt, teiksim, kas nezina, tas ir nav tālu no Rīgas. Piemēram. Gan pa Skaiskalnas šoseju, gan pa Iecavas šoseju. Un jau tuvā pie Bruknas jau visur sakojiet līdzi ceļazīmēm, kas norāda brūnā ceļazīme uz kultūra vēstures pieminekli. Un ņemiet līdzi savus sedziņus, lai ir uz kā sēdēt arī koncertu laikā, un pārējais jau viss tad arī būs. Es saku, lai jums izdodās, un lai tiešām izskatās, ka arī laiks būs labs, es tā ceru, jā? Jo vienmēr, arī man liekas, Anita pagājuši, kad teica, ka laiks vienmēr ir ļoti labs. Ir, jā, bet pirmajā gadā man šķiet, ka lija lietas, un tam arī bija savu burvību, un arī uzreiz tā sajūta. Jo mazāk nebija, jo neviens arī nekur neizklīd, viņi arī tur visi bija. Tas bija jauki. Nu, tad redzēsim šogad arī soli labu laiku, varbūt, ja reizēm būs kaut kāds tur pērkonis mazliet, tad cerams, ka Bruknē... Tas nav šķēršas mīlestībai. Jā. Es saku lielu paldies jums, un tad lai izdodās koncerts, un mēs svētdien visus aicinām pie jums ciemos. Gaidīsim.